bet nu par zāģa un urbja solo partijām un trimmer kori, bet pāri visam vīru balsīm. Tā pagaidām skan Meža parks. Lielajā aizstrādē desmitiem cilvēku strādnieki skaņu vīri skatuves, strādnieki arboristi un dārznieki dara visu iespējamo, lai godam sagaidītu dziesmu un deju svētku dalībniekus un arī apmeklētājus. No Meža parka turpina Aija Kīnce. Mirklis pirms. Parasti tie ir emocionālākie brīži šeit, Meža parka lielajā estrādē. Šobrīd gan solo dzied zāģi, urbi un zāles pļāvēji. Tiek darīts viss, lai estrāde būtu gatava apmeklētājiem un dziedātājiem. Rihards un Aleksandrs rūpīgi pieskata katru lielo vītola stādu, kas ieņem savu vietu appus estrādēji. Nav nācies dziedāt nevienu reizi dziesmu svētkos, bet ir liels prieks būt daļai no dziesmu svētkiem šogad, nu, vismaz izdarot šādu darbiņu, saliekot kokus apkārt estrādēju. Skatījies esmu, jā, bet piedalīties nav sanācis. Un patīk, nepatīk? Protams, ka patīk. Tas ir tās kārtīgs latviešu pasākums, kur visiem ir jābūt, visiem jāskatās, visiem jāklausās. Tev biļets ir uz šogad? Diemžēl nav, būs jāstrādā. Dziesmu svētki ietveros būs šeit var jau redzēt fonā un apkārt ir 150 baltie vītoļi, saliks alba un koki ir apmēram 4-5 metri gari un pašreiz mēs viņi tiek vesti, mūsu darbinieki viņus liek kastēs un nostiprina un laista un rudens pusē šie visi koki, visi 150 koki ieņem savas dzīves vietu, tā teikt, un augs un priecēs Ķengaraga promenādē. Bet karstajā saulē vislielākais spēks vajadzīgs skolēniem, kuri vasarā strādā uzņēmumā Rīgas Meži. Lielais karstums ne zāles nav iznīcinājis. Tas jādara viņiem. Šogad visi zinās, ka te ir tīrs, tāpēc, ka tu esi visu izravējusi. Jā, bet tas ir ļoti grūti. Tikpat grūti lielajā sausumā saglabāt košu zaļumu, tāpēc dārznieki turpina laistīt dobes pilsētas dārzos un parkos. Irisa Janevica nevien rūpējas par to, lai ainaviski šeit viss būtu sagatavots svētkiem, bet arī pati lielvārdes kora rindās piedalīsies svētkos. Liekas, ka šīs priedes ir savā dzīvē visu redzējuši un piedzīvojuši. Tā kā man liekas, ka pašas koki jau mums arī dod spēku šeit visiem dziedātājiem. Jebkuram iedzīvotājiem. Skatuvi top, viss notiek. Vēl tikai dažas dienas, un estrāde būs gatava uzņemt svētku dalībniekus. Aija Kīnce, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.